prasībām es novērtēju mūsu skaisto vidi. Bet kas man traucē, ir pietrasota vide. Tādēļ pirmais, ko mēs varam darīt, ir nepiedrazot to. Otrakārt, ko mēs varam darīt, ir savākt. Un tas neprasa daudz laika, tas prasa nedaudz tikai pacietības. Kas jums jādara? Jūs kopā ar savu klasi izdomājat labos darbus un paveiciet to. Nofilmējiet gala rezultātu. To publicējiet YouTube vai atsūksiet konkursam. Neaizmirstiet pielikt hashtags LV iedvesmo. Facebook lapā arī notiks balsošana. Uzvarētāji tiks noteikti novembrī un tiksimies jūsu skolā ar mani un vēl kādu foršu cilvēku. Atā, tikšanos!